Re, viss ēters ir te! Slimnieks nonāk pie mums jau galēji smagā stāvoklī. Mēs zinām, ka ir smadzeņu bojājums. Nav svarīgi kāda iemesla pēc, bet ir svarīgi, ka ir smadzeņu bojājums. Tas pacients tiek izvērtēts vēl attiecīgi 24 stundas. Un tajā brīdī mēs atkārtot izvērtējot neiroloģisko stāvokli, pieņemam lēmumu, ka es šeit vairs nevaram palīdzēt, mēs esam diagnosticējuši smadzeņu nāvi. Ja? Tas ir visnotaļ neatgriezenisks process, jo ļoti bieži ir jautājumi par to, vai tiešām tā tas ir noticis, kad, vai tiešām neko nevar izdarīt vairāk, ja? vai tas tiešām ir, nav kaut kas labojams. Ja? Tajā brīdī mums, diemžēl, ir jābēdina, kad piekš viņa radinieka viss ir beidzies tajā brīdī, kad mēs esam beiguši šo smadzeņu nāves protokolu. Un ar to brīdi arī skaitās, ka pacients juridiski ir miris. Jā, ir sirdsdarbība, kamēr mēs viņu uzturam. Jā, ir elpināšana, tāpēc, ka mēs viņu elpinām. Jā. Tas arī viss. Te jautājums tāds, jūs ko darat? Jūs elpināt mirušu cilvēku? Jūs iedomājaties, jūs ņirgājaties par mirušu cilvēku. Ja? Arī tā var to pagriezt. To izteikt nevar vārdiem, cik ļoti smagi un nepatīkami ir atrasties un piedalīties tādās sarunās, jo tiešām citiem ļoti liela nelaime notikusi. Viņi iziet cauri LA psiholoģiski. Viņiem ir gan agresija, gan noliegums, gan arī šausmas. Jā. Tas īsais brīdis, kad tam radiniekam jāpieņem tas lēmums. Tiešām ir varbūt tās ļoti būtisks priekš vairākiem cilvēkiem, kas vienkārši gaida. Viņi gaida rindā, viņi ir piesieti pie gultas, viņi piesieti pie manipulācijām, pie ārstēšanas sarežģītām metodēm. Viņi nedzīvo pilnvērtīgu dzīvi. Viņiem tas orgāns ir vajadzīgs kā maize. Viņam ir vēl tā iespēja izdarīt kaut ko labu, ar ko varētu glābt citiem dzīvības. Ir bijis gadījumi, kad mēs uzaicinām radiniekus uz šom pārunām, un mēs pat neesam sākuši sarunu ar radiniekiem, kad radinieks pasaka, jā, mēs zinām, par ko jūs gribat runāt, mēs visam piekrītam, ja vajag kaut ko parakstīt, mēs parakstām, lūdzu, uz priekšu. Tādi manā gadījumā bija kādi divi gadījumi, un viena, es zinu, bija pat ārzemnieks, kā, un jūs nepiedāvāsiet šādu variantu mums vispār, jā. Tā kā, cilvēki ir dažādi. Ir varianti, kad pasaka, nē, mēs tādi miesnieki esam, mēs neiedosim, mēs nepiekritīsim, ir visādi, jā. Jā, ir arī pilnā agresivitāte, es neiešu, neļaušu jums uzšķēru savu radinieku, jā, protams. Bet varbūt tas, ka tas ir aicinājums izdarīt šo atzīmi, ja? Vai tad mēs piekrītam vai nepiekrītam. Jo mēs piekrītam, mēs varam izdarīt ar atzīmi, ka mēs piekrītam. Jautājumi vairs nav. Atvieglo patiesībā viņu radinieku izvēli, jo tas atkal ir nākamais jautājums radiniekam, tiek uzkrauta šī atbildība par šo. Ja? Tad kā tad būs? Es nevaru izlemt viens, man vajag parunāt ar brāli vai ar māsu. Ja.
tik vienkārši. Jo cilvēks ir arī bijuši šādi atteikumi, kad man nav bijusi saruna ar manu radinieku. Es nezinu viņu viedokli un es neuzņemos atbildību par to. Viss, punkts.